Labdien! Es esmu Juris Baitņa. Pēdējos pusotra gadus es sāku domāt par to, kā ir iespēja gūt papildus ienākums un varbūt apgūt ko jaunu, sāk strādāt no mājā. Un šajā laikā es esmu izveidojis lielu komandu, un tas ir starptautisks bizness, veselības uzlabošanā, ir iespēja arī samazināt lieko svāru. Un, ja jūs tas uzrunā, ir iespēja, ko darīt. Mēnešu laikā uzaicināt vismaz 4 cilvēkus, iepazīstināt arī viņus ar šādu iespēju, un ko jūs iegūsiet. Jūs varat iegūt papildus ienākums, un, ja jūs strādāsiet cītīgi, mēnešu divu laikā var iegūt ienākums, kas būs lielāk par vidējiem pašlaik Latvijā. Ja jūs tas interesē, lūdzu pievienojieties komandai, rakstat